šorīt. Mēs šajā mēnesī mazliet ātrāk, 4. novembris. Pēdējā laikā jau tā kā lekcija bija mēneša pusē. Šodien par novembri. Jāatzīmē, kad 1. novembra notikums šodien pilnmēnesis jau bija 7. ar KPK no rīta. Tā kā laimīgi garā. Ja kāds jūta tās enerģijas, bet pārsvarā, jāsaka, ka to varēja just varbūt arī cilvēki, kas nav īpaši pamodušies. Savukārt es šodien arī varbūt tagad trijās daļās. Pirmajā daļā es gribētu iesākt ar tādu varbūt sapratnei vai orientācijai svarīgāku. Tādu, kas varētu varbūt arī ikdienā vai no katru no mums, vai kādu no blokus cilvēkiem skarta. Tad viens no tādiem rādītājiem ir tas, ka enerģija novembrī varētu būt tāda, kā kājām gaisā apgriezts ūdens virpulis, ir ūdens vērpete. Mēs parasti esam pieraduši, vai arī varbūt var skatīties, negluži kā atvaru, mēs esam pieraduši ūdeni redzēt tās vērpetes uz leju, bet savukārt novembrī mums tā kā uz augšu tāda enerģija. Kura kustās šajā mēnesī šādi. Un, jā, tad virsienā uz augšu. Un, tad, kad, protams, mums vēlāk it kā iedomāties varbūt rūdens virpuli, varbūt kādu viesuļu vētras virpuli, jo tad pirmais, kas ir divas lietas tādas, kas notiek šajā laikā, kad mēs tādā nokļūstam vai iekļūstam. Tātad pirmā lieta ir, ka izmainās perspektīva. Pavisam vienkārši tātad, tad, kad teiksim, cilvēks vai nu var iedomāties vējā vai iedomāties ūdenī, kad nonāk tajā aplī, kad sāk griezties, tad, principā, vienalga, vai cilvēks skatās uz āru, viņš skatās uz iekšu, bet viņš griežās lēnām uz pa posmiem uz priekšu, un sākumā viņš redz šite, teiksim, skatu. Viņš pagriežās, tad viņš jau redz šeit skatu, tad viņš jau redz šeit skatu, tad tur, un tā visu laiku lēnām griežoties, visu laiku lēnām tas skats, kas ir redzams, visu laiku mainās. Vai arī, ja mēs ar skatu uz ārstu tajā aplīju, tad arī mēs redzam šo, pagriežoties mēs redzam šo, vēl pagriežoties mēs redzam te, un visu laiku tas, ko mēs it kā apkārt, vai tas tā perspektīva, kuru mēs saredzam, visu laiku mainās. Un hops! Paiet brīdis un jau ir savādāk. Pirms, un tas novembrī noteikti pietiekoši ātri, ka pat var gadīties, ka pirms cilvēks vispār ir paspējis apzināties, o, tagad ir šāds skats uz dzīvi, šis skats jau izmainās. Un jā, paliek novembrī sajūta, kad jūs mainat savu virzienu, pirms vispār esat spējis pielāgoties iepriekšējā virzienam. Teiksim, pavisam vienkārši no rīta es norientējos, kad man dienā būs, teiksim, kaut kāda trīs liela darba jāizdara, teiksim, kaut kas no rīta, kaut kas pa dienu, kaut kas vakarā, un es esmu tam norientējusies, bet no rīta kaut kas samainās tā, kad pēkšņi te visi trīs darbi atceļās, un es nekur neēju, vai tieši otrādi paliek mājās, perspektīva ir izmainījusies. Savukārt, varbūt vēlāk pēcpusdienā man atkal viss izmainās, un es rādās, ka vakarā es atkal kaut kur eju un kaut ko daru.
Tāpēc no rīta es knapi paspēju. Panakti es biju pielāgojusies vieniem plāniem, no rīta man bija jāpielāgojas kaut kam citam, un vēlāk pēcpusdienām man atkal bija jāpielāgojas kaut kam citam. Tādā veidā tā perspektīva visu laiku tikai ir virziens, kurās es skatos un mainās. Kas ir lielākā grūtība, kas līdz nāk tam, ka daudz cilvēki var justies dezorientēti? Un šī dezorientācijas sajūta, nu, protams, ka mums nepatīk, ka sevišķi mēs esam pieraduši meklēt stabilitāti un kaut kādā veidā, lai mēs norientētos kaut kamā, lai justos stabilāk. Tāpēc šī dezorientācija var dot tādu sajūtu, ka būs grūtāk noteikt, kurā virzienā es dodos, kas tad īsti, ko tad es īsti daru. Tiklīdz es sapratu, un tiklīdz es sajūtu, ka kurā virzienā es dodos, tā hops, nākal ir izmaiņas, un man atkal nākas pārkārtoties. Un šāda tā tendence novembrī ir sagaidām atkal un atkal un atkal un atkal dienu no dienas. Un tas, protams, arī nes kaut kādu savu labumu. Viens no labumiem ir, ka tas to nes, kad tas kalpo, lai mēs mainītu kaut kādus ikdienas ieradumus. Es teikšu, tā ieraduma maiņa, jo tas liek tā kā pārorientēties un izrādās, ka es varu vairs nedarīt tā, kā es esmu darījusi 10 iepriekšējos gadus un varu darīt savādāk. Es varu pēkšņi izmainīt to, ko es esmu darījusi 5 gadus pēc kārtas. Un tādā veidā, kā tas mūs trenē tikt galvā vai pielāgoties notiekošajām izmaiņām. Un tas palīdz arī katru dienu tā kā paskatīties pilnīgi no jauna uz dažādām lietām un vairs nav tā, ka iepriekšējā vakarā es varu norientēties, un tā es arī nākamajā dienā skatīšos, un arī aiznākamajā tā es skatīšos, bet nē, nāksies to skatu uz tām lietām savējo izmainīt. Jā, tas cilvēkiem var nebūt ļoti viegli, jo mēs pie tā neesam pieraduši. Otra liela lieta, tā tad ir virzība uz augšu. Jo šis virpuls ne tikai griežot, bet arī virzās uz augšu. Un tā ir sajūta, ka ne tikai vajag pielāgoties tajai perspektīvai, kuru mēs redzam, bet pie tam augstākam skatu punktam, no kura, protams, uzkāpjot kalnā, mēs redzam plašāku ainavu. Un līdz ar to tādējādi arī visu novembri ceļoties uz augšu. Tas būs otra lieta, ko mēs no jauna arvien augstāk ieraudzīsim, ka mēs varēsim saskatīt, piemēram, savas problēmas, savas uzdevumus no daudz augstāka skatu punkta, kā jebkad iepriekš. Un pēkšņi mums pavērsies lielāka panorāma, lielāka sapratne par to, kur un kādā veidā ir tas mūsu uzdevums, teiksim, pasaules plānā, vai kur mums šis te uzdevums, kuru mēs veicam, piemēram, šo mēnesi, jeb šogad, kā viņš mūsu dzīvē ievijās. Un tas arī būs interesanti, jo, teiksim, vienā nedēļā mēs to saskatījāmies. O jā, šis ir uzdevums, redz, kur viņš ir tajā sarakstā, no tiem 10, kuru man tagad vajag izdarīt. Bet vajag nedēļa, un es to ieraugu, jau savādākā gaismā, daudz plašākā skatījumā. Un savukārt tas dod tādu plusu, kad līdz ar to mūsu pašu redzējums uz pasauli vai mans skats uz pasauli arī mainās. Un tās arī ir ļoti lielas izmaiņas. Tātad, burtiski varētu teikt tā, jūs sākat redzēt tālāk,
un dziļāk kā jebkad agrāk, jo jūs paši paceļaties augstāk, līdz ar to jūs varat dziļāk redzēt un plašāk redzēt jau tālāk. Un līdz ar to, kas ir arī vēl citur minēta kā atsevišķa nianse, palielinās apzinātība. Šīs divas lietas arī veicina to, ka cilvēks arī vairāk un vairāk, nu, teiksim, apzinās vai dzīvo apzinātāk, jo tā apzinātība palielinās. Var sākt vairāk saprast un vairāk sajust savu savstarpējo saikni, nu, teiksim, tā ar visu, kas ir apkārt un arī ar visiem cilvēkiem. Tāpat varēs vairāk saredzēt, pie kā ved katra cilvēka konkrētā rīcība, teiksim, pie kā ved jūsu rīcība, un kādas ir iespējamās sekas, ko varētu no tās sagaidīt. Nu, protams, ka, teiksim, redzējums plašāk un augstāk dot iespēju pieņemt saprātīgākus lēmumus. Jā, un tas līdzi var nest arī tādu, kā, teiksim, tādu lēmumu spiedienu, kas varas labāk, mazliet arī nospiedošu sajūtu, jo šīs tas sajūtas un informācija priekš apzināšanās un priekš apstrādes būs vairāk. Līdz ar to sanāks, protams, lai plašāk redzētu un augstāku skatu punkti, nāksies vairāk viskaut ko sajust, un nāksies saskarties ar lielāku apjomu informācijas, un to visu vajadzēs apstrādāt un apzināties, un nu, tas reizēm varbūt arī pagrūti ir nospiedoši. Tāpēc šajā mēnesī varbūt pie svarīgām lietām ir tas, kad vajadzētu virzīties lēnām un veltīt laiku pārdomām par to, kas notiek manā dzīvē. Tad varbūt es teikšu lēnām, pārdomājot. Jo parasti, nu, to jau ir daudz atzīmējuši, kad mūsdienās trakajā skrējienā cilvēkiem no laika vienkārši apsēties stundu, būt ar sevi vienkārši laist ar sevi domas vai domāt par kaut kādu lietu. Vai arī varbūt vēl daudz no vecās tev cilvēkiem neļauj sev, teiksim, gulēt gultā, skatīties griestos un nedarīt neko. Bet tajā laikā domāt vienalga par vienu otru vai trešo savu lietu savā dzīvē. Tad šajā mēnesī tas būs vairāk vajadzīgs. Ar ieteikumu, ka pārskatīt un pārdomāt savu pieredzi katru dienu, tādējādi, teiksim, palīdzēt sev nonākt pie dziļāka vieduma vai no vakarā, vai no rīta, vai vakarā, kas ir pa dienu bijis. Un novembrī jābūs svarīgāk palikt ar savu uzmanību uz savām lietām un nenovērsties uz kaut ko citu. Enerģija šajā mēnesī ir ļoti ātra, tā ļoti ātra mainās, un šis ātrums nu, nepārtrauktās vai ātrās pārmaiņas, ja šo dezorientācijas sajūtu var dot. Tā, es teikšu, ka tā ir ātra. Ātra tā enerģija ir. Tā. To pašu var arī mazliet pateikt no citas skatu punkta, ka šis mēnesis ir tagad tāds nu, sajaukšanās, jeb uzslāņošanās mēnesis, kur viena realitāte pārklājas par citu realitāti. Un kur šķiet, ka cilvēks ir iesācis kaut kādu vienu notikumu, tad tas var pārvērsties par kaut kāda cita notikuma realizāciju.
mēs tajā virpulī, teiksim, atrodamies ar skatu tur, tad notiek kustība un izrādās, ka mēs esam izdarījuši kaut ko citu, ko mēs pēc tam ieraugam. Daudzu lietu izpratne, nozīme no pierastās vienpusības var pārvērsties daudzpusīgā sapratnē. Mums varbūt likās, jā, tas ir izrādās melns, bet izrādās, ka pēc tam tur ir 50 nianses ar pelēkoju. Vai savukārt mums atkal likās, jā, nu tas ir vai nu balts, vai nu sarkans, bet izrādās, ka tur ir 20 nianses ar rozā. Jā, tādā veidā var rasties tāda sajūta, ka nav darīšana ar kaut kādu vienu objektu, bet ir darīšana ar kaleidoskopu, kas nepārtraukti mainās. Kad mēs paskatāmies uz objektu, bet hops, tas jau ir palicis par pilnīgi kaut ko citu. Praktiski arī tas var sanākt, kad jūs sākat gatavot vienu ēdienu, bet procesa gaitā izrādās, ka sanāk pilnīgi kas cits un cits ēdiens. Tā ir vispār pirmās pazīmes reālajai apziņas pārvīdei. Tā jūs, ko mēs ejam paplišanot savu apziņu. Vecie cilvēka prāta darbības šabloni mainās. Un, nu, teiksim tāpat, bez visādas piepūles cilvēks sāk saredzēt lietu patieso būtību. Un arī te ir minēts, ka jā, tas var izsaukt papildus dezorientāciju, ir diezgan pagrūti. Un izsaukt vēlu piebremzēt, bet tad arī vajag vienkārši palēdināt savu ātrumu. Vēl tas palīdz... Nu, teiksim, tā izsis no sliedēm kāda no vecajām dogmām, kur iepriekš cilvēki domāja tā, vajag atrast vienu pareizo ceļu, un tad viss dzīvē sakārtosies. Ja tā dara visi, tātad tas ir pareizi. Tātad tā vajag darīt, un arī man dzīvē būs skaisti. Tas vienkārši deva tādu cerību par stabilitāti, bet, principā, jau tas nestrādāja praktiski. Un tad arī nu, šīs tas augsim tā par virpuļu maņā arī dot izpratni, ka nu, nav ne tāda viena pareizā ceļa, bet ir daudz dažādu realitāšu, kurā un daudz dažādu skatu punktu, kuru tu pats vari saredzēt. Un vēlāk teikšu, tā rezultātā veidojot savu realitāti. Jā, un šī ir evolucionāra pārbīde cilvēka prāta darbībā, šī te realitāšu pārklāšanās, kur cilvēks jau to var saskatīt un apzināt. Līdz šim, teiksim, dažās desmitgadēs šīta lineāritāte jeb notikumu lineārais notikumu daudzums, viņš palielinājās un pātrinājās, un tas tad arī ir attīstībā novedis cilvēku pie tā, ka viņš informāciju, vienu informāciju uzreiz apzinās vairākās plāksnēs. Man šeit iepriekšējā lekcijā es minēju, kad atrisinot kaut ko, es runāju pie, kad cilvēks risina savas lietas un problēmas, ja viņš atrisina kaut ko šajā brīdī, šajā plāksnē, viņš sakārto arī daudzas lietas pagātnes inkarnācijās, tādējādi sakārtojot un nodrošinot sakārtotību arī nākamajās dzīvēs, ja nākamajās inkarnācijās, ja savā nākotnē. To var arī saukt par vienlaicīgu eksistenci dažādiem daudziem pašiem par sevi eksistējošiem uzskatiem, jeb
ka visas taisnības eksistē vienlaicīgi, jo katram cilvēkam ir sava taisnība. Un tas savukārt kalpo pie izpratnes jeb sapratnes par savu pašu brīvību, ka nav šī ta viena taisnība, kam nu tagad visiem ir jāpiekrīt, bet ka ir šajā realitātē pilnīgi katram cilvēkam pilnīgi sava taisnība jeb savs uzskats jeb savs pasaules redzējums, kas ir priekš viņa adekvāts un pareizs. Un šeit visi uzskati pastāv vienlaicīgi šajā realitātē, jo katrs cilvēks skatās no savu punktu, skatu punktu un piedzīvo tieši savu realitāti šajā materiālajā realitātē. Un nāk sapratnījā, ka kādas dogmas negarantē laimīgu rītdienu. Ko šajā, teiksim, dezorientācijas sajūtu laikā, lai ir vieglāk varētu darīt, tad pirmais ir, kad ieraudzīt brīdī, kad ierauga kādu notikumu un saprot, ka viņš nemaz tik viennozīmīgs nav, ka tur var būt gan tā var būt, un šitā var būt, ja. Tad vajag mēģināt tajā saskatīt kādu labu zīmi priekš sevis. Novērtēt savu personīgo realitāti. Tātad, ko tas dod kādu labu, tas dod tieši personīgi man. Tas nekas, ka pats notikums ir daudz slāņains. Bet es uzlaiku uz tā, kādu labu mēs no tā varu iegūt, un ko tas man dod. Tādā veidā es tikai lieku savas personīgās realitātes dominanti par, nu, par kopējām nozīmēm. Ja. Ir šis notikums, ja viņš notiek, ja viņš nav viennozīmīgs, priekš tā cilvēka viņš ir tāds, priekš tā cilvēka tāds, priekš tā tāds, bet es domāju par sevi, ko tas dod man, kādu pieredzi no tā iegūstu es, un nu, tā kā savu realitāti uzlieku šiem te notikumam, un pievēršot uzmanību tieši savai realitātei un tam, ko es iegūstu, tā mana realitāte dominē vai ir pāri tam notikumam. Un tā nenoviennozīme priekš pārējiem, nu, tā vairs nav mana darīšana. Otrs arī mēģināt saskatīt, kas ir noderīgs, tieši noderīgs jums no tā notikuma. Lai arī nevienmēr uzreiz to var saskatīt, bet vismaz, nu jau pirmajā sākumā mēs ieraugam, ka tas notikums ir ļoti augšķelpiņains, mēs nevaram saprast kādu labu, tad konkrēti, kas tas noderīgais ir priekš manis tieši šajā gadījumā, bet tad vismaz uzdodiet jautājumu kosmosam, ja, ko es iegūstu no šī notikuma, kas man šeit ir jāpaņem, kas ir noderīgais priekš manis, kāpēc es šeit atrodos, un tad jau laika gaitā arī atnāks atbildi, jūs ieraudzīsiet, kas tieši ir priekš jums, un tad notikums jums pavērsīsies tā, lai jūs arī to varētu ieraudzīt. Nu, to vēl arī tā, ka saka, ka jūs radīsiet citu realitāti tieši online režīmā, tieši priekš sevis. Trešais, tā kā piefiksējiet, fiksējiet, čekojiet, nepareizāk sakot apzinieties, to, ko jūs esat radījusi sevišķi tad, kad kaut ko jūs esat transformējis, nu, teiksim, nosacīt ar noju un noslikta par labu, ja vienkārši konstatējiet, kas ir mainījies un kas ir transformējies. Šī te konstatēšana fiksācija, jeb, teiksim, kā es saku, konstatējiet faktu, tā atvieglos dažādu lietu materializāciju.
Ceturtais - apzināties perspektīvas. Kas tieši nu, teiksim, kādu potenciālu, kādas perspektīvas tas nes tieši priekš jums. Un, nu, teiksim, tā vairs nav tikai vienkārši novirza no normas, tā jau ir tā kā jūsu personīgo jaunu spēles noteikumu formēšana, kur pakāpeniski tas pārvēršas par tādu nepārtrauktu jūsu personīgās realitātes radīšanu. Kas tad arī ir tas, uz ko nu, mēs ejam, trenējamies, mācamies, lai saprastu, ka mēs to dzīvi, savu dzīvi sākam radīt tikai vienīgi paši. Var nākt visādas daudz un dažādas lietas jūsu teiksim, acu, jūsu redzeslokā. Un visu laiku tā kā mēģināt pievērst jūsu uzmanību viņām, bet jums vajadzētu palikt, nu, koncentrēties uz to, kas jums ir svarīgs. Šī te griešanās ir mētāšanās vētrā, teiksim, tā var sagriezties galva no tā. Un tādā gadījumā tā uzmanība lēkā no turienes uz turienu, no turienes uz turienu, tad atkal uz to jauno skatu punktu, un tad atkal uz to jauno, ko es tur redzu. Un tad atkal kāda lieta tur man pagriežās garā un atkal novērš man uzmanību. Tās lietas var prasīt jūsu uzmanību, viņas var neprasīt, bet viņas tā kā novērsīt, viņas tā kā paņems to jūsu uzmanību. Un tādā veidā būs grūti apstāties pie kaut kā viena. Var likties, var būt tāda sajūta, ka ārprāts tam visam uzreiz tagad vajag risinājumu. Tai lietai vajag risinājumu, tai lietai vajag risinājumu, tai lietai vajag risinājumu. Līdz ar to tādā situācijā grūtākies tiem cilvēkiem, kas nav pieraduši disciplinēt savu uzmanību. Un, nu, tā kā ļoti viegli ir pieraduši arī novērsties no kaut kā. Un tad tādiem cilvēkiem tādā mētāšanās vilnī var ļoti grūti būt izkāpt no tā. Viņiem šķiet, ka gāžas pār viņiem izkaut kas. Tad droši var vajadzēt palīdzību no malas, un tad arī to vienkārši vajag palūkt vai paprasīt kādiem padomu vai skatu no malas. Lai no tās uzmanības lēkāšanas varētu arī iziet. Tāpēc, kā ieteikums, novembrī vajag izvēlēties nu, divas, trīs dažas lietas kā savas prioritātes. Un tad arī ar tām darboties. Izvēlēties viņas apzināti, izvēlēties mērķtiecīgi, izvēlēties ar domu, ka tieši tas būs jūsu uzmanības lokā, uz ko jūs fokusēsiet savu uzmanību, uz ko jūs koncentrēsiet savu uzmanību. Un no ikdienišķām lietām tas var būt pilnīgi jebkas. Tas var būt, ja tā ir biznesa sfēra, tas var būt biznesa, ja tās ir attiecības, tās var būt attiecības. Tas var būt kāds jauns iesākums, ja projekts jūsu dzīvē. Tikpat labi tā var arī būt kaut kāda vecās lietas pabeigšana, jeb, teiksim, kaut kādas karmiskās situācijas atrisināšana.
Tikpat labi tas var būt kādam kāds ģimenes jeb radu jautājums, kādam tas var būt vienkārši karjera jeb karjeras jautājums. Tā kā katram kas cits vai nu, dažādākās sfērās, bet paņem šīs te galvenās prioritātes šajā mēnesī kādas 2-3, lai brīdī, tad, kad tā uzmanība kaut kur aizpeld, nezinu, pie tā kā iet kaimiņam vai pēkšņi, ir kaut kāds, tur, nezinu, sprādzējums pasaules otrā malā, lai tā uzmanība neizsētos un neaiziet uz to, kas patiesībā jums šobrīd nemaz nav svarīgs. Tātad, nu, šīs te, šo te dažu lietu izvēlēšanās palīdzēs lielāku uzmanību pievērst un novērst šo te lēkāšanu no vienas vietas uz otru. Nu, un arī palīdzēs novērsties no sev otršķirīgām lietām uz tām primārajām, kas jums ir vajadzīgas. Ar ieteikumu vēlreiz un vēlreiz novembrī koncentrēties uz to, kas tieši jums ir svarīgs, kas tieši tev ir svarīgs. Un, kā mēs bieži sakam, necerties par to, kas notiek kaimiņu mājā. Tāda novembrī ir vēl tāda nianse, kā ir ražas novākšanas laiks. Un var ievākt arī savas rīcības, augļus vai rezultātus. Un galvenā nianse ir saprast, ko jūs darīsiet ar šo iegūto rezultātu vai augļu. Jo novembrī var arī gadīties tā, ka jūs esat gribējis tādu laiku kaut kādu rezultātu kaut kam, un novembrī pēkšņi jūs to varat dabūt. Un tas var novest pie kaut kāda apmulsuma jeb apjukuma, un tajā gadījumā jūs to nevarēsiet izmantot. Līdz ar to varbūt esat arī gatavi saņemt pēkšņu kaut kādu lietu, un gatavi izmantot to, nevis nu, kādu laiku brīnīties ārprāts, arī kā es to saņēmu. Tad, pa cik ir šis te virpulis un šī te dezorientācijas sajūta, tad var būt tā, ka ir tāda niense, kad novembrī var būt dažādi kavējumi, aizmiršana, kaut kā atlikšana, kaut kā atcelšana, nu tādas visādas izmaiņas. Un nu, ar domu, ka nav dēļ tā vērts bojāt garstāvokli visam necitiem. Nu kavē aizmirs, atlika. Atceroties, ka jā, novembrī ir šis te virpulis, un jā, novembrī tas tā notiek. Jā, var arī gadīties, ka kāds var pateikt kaut ko neapdomīgu, kādus vārdus neapdomīgus, bet tas viss tāpēc, ka tā darbojas šī te novērstā uzmanība. Ja tas, ka cilvēkiem šī te uzmanība novēršas, viņš it kā runā ar vienu, bet jau sen domās ir par kaut ko citu. Jo mazāk cilvēks ir trenēts koncentrēt savu uzmanību, jo jā, vairāk šī te dezorientācijas sajūta viņam traucēs. Tā, un tad vēl es varu atzīmēt mazliet arī veselību, kad varbūt novembrī ir vairāk lielāks uzsvars uz imunitātu un kvalitātīvu ēšanu, jo rūpes prasīs gan fiziskais, gan psiholoģiskais ķermenis. Varbūt, tas arī var teikties uz jums vērījus līdz cilvēkiem blakus,
ka šajā mēnesī, ja gadījumā kādam ir kaut kas ļoti grūts pārdzīvojams, tad jā, tas tiešām var būt grūti šajā mēnesī. Bet šajā mēnesī ir būt par glābu doma, ka tas pāries. Un vienkārši šajā mēnesī šim emocionālajiem stāvoklim vajag iziet cauri, vajag to izpārdzīvot. Palīdzēt šeit var vienkārši sevi vērošanu no malas, ja kā es šo te pārdzīvoju, kā novembrī es tam eju cauri. Tad tajā gadījumā vienkārši mēģināt atrast kaut kādu sev atbalsta punktu, dažādos veidos, psiholoģiski, emocionāli, fiziski, un mēģināt savu uzmanību novērst no tā, ko nevarat vienkārši kontrolēt. Atļaujiet, atlaižiet, lai tas sakārtojas pats. Tā. Tālāk. Tā, un vēl tad pie pirmās daļas beigās vēlreiz gribu uzsvērt, ka jā, vienā no aspektiem novembris ir patīkamāks un gaišāks nekā oktobris, jo oktobris bija koncentrētāks. Varbūt arī tas saistīts ar to, ka, jā, ka varbūt šie dažādi pozitīvie notikumi saistībā ar to, ka mēs iegūstam savus rezultātus un augļus kaut kā. Varbūt ir ieteikums pārlieku emocionāli uz tiem nereaģēt, bet ar, teiksim tā, ar mierīgu reakciju. Jā, šo te mierīgo reakciju arī palīdzēs iedot tas, kā es iepriekš minēju, ka mēs zinām, ko mēs gribam darīt ar to, kas pēkšņi mums pēkšņi iedosies vai pēkšņi mēs to saņemsim, ko esam jau ilgi gribējuši. Ejot cauri novembrim, atkal vajag vērst uzmanību uz to, kas ir labs un noderīgs priekš jums. Ejot cauri novembrim arī sīkumos, kas ir labs priekš jums, un nav jāpaiet garām, bet tā kā jāņem priekš sevis, kas ir labs šajā mēnesī tieši jums. Tādējādi arī ejot cauri mēnesim savu uzmanību vajag pievērst tam, kas jums patīk un ko jūs gribētu dabūt. Jo šī jūsu uzmanības pievēršana arī veicinās to, ka tas pie jums atnāks, ja tas jums būs vajadzīgs un ka jūs to dabūsiet kā savu rezultātu vai augu tam, ka jo novembrī tas ir īpaši, teiksim, iespējams enerģētiski. Tāpēc jāvēlreiz uzsvers uz to, ka vajag mierīgi, pietiekoši mierīgi iziet novembrī savas mācības stundas, paturot prātā, ka šis mēnesis tad var būt gan viegls, gan gaišs. Jā, vēlams būt vairāk labā garstāvoklī un lietot savus iegūtos vai visus labumus, kādi jums ir. Un nav īpaši jācenšās par kaut kādas ideālus vai neiedomājumus rezultātus sasniegt, bet vienkārši dzīvojot, izbaudīt to, kas ir, izmantot to, kas ir, un to, kas ir dabūt šeit un tagad, to arī izmantot. Vēlreiz tiek uzsvērts, ka ar mierīgu attieksmi, ja mierīgi attiekties, pret šiem saviem saņemtajiem augļiem. Un pats sevi iekšā to mierīgi pieņemt kā vajadzīgu un cienīt to gan iekšēji, gan ārēji. Ja tas ir atnācis, tātad to vajag, un ar cieņu pateicību to pieņemt mierīgi. Tādā veidā
sevi ar savu labo garstāvokli, ar laimes sajūtu un sasildīt arī citus, esot labo garstāvoklī. Tā, tas pie daudzmas konkrētās pirmās daļas. Tādā... Pāriesim pie otrās daļas, kas būs varbūt vairāk čenoniska jau enerģētiski pastāstoša. Priecēja tas, ka ir teikts, ka oktobrī bija pietiekoši sarežģīts pārstrādes process katram. Diezgan liela daļa neaizsargātības sajūta un norobežošanās, tad oktobrs ir beidzies un šis te, nu, varbūt izteikti sarežģītais periods arī. Jā, neviens nesaka, ka novembris viegls, bet sevišķi ar to, es tikko stāstīju ar to visu dezorientācijas situāciju, bet katrā ziņā viņš vairs nav tik sarežģīts. Un, jā, novembris paliek kā intensīvs. Jā, šī intensīva tāda ir gan tāpēc, ka mainās perspektīva, gan tāpēc, ka mainās augstums, un mēs saskatām lietas savādāk. Viens no salīdzinājumiem bija, ka pēkšņi visi ir bijuši kaut kādu veidu, teiksim, būrīšos ir mājās vai kaut kur iekšā, pēkšņi visus palaiž ārā. Un visiem ir daudz iespēju, un visiem ir atvērtas durvis labākai dzīvošanai. Protams, ka tāda izeja uz šo kaut ko caur atvērtām durvīm katram notiks savā laikā, taču tieši novembris ir tas mēnesis, kad aizsākas šī izeja vai šī iespēja, kas ir dota cilvēkiem ar tādu izeju uz jaunu telpu, jeb par tādu izeju izplatījumā. Un divi galvenie parametri ir tas, ka gan šī telpa, kurā mēs izejam, ir izmainījusies, gan katrs pats es, kā cilvēks, ir izmainījies. Un nu, tad iznāk tā, gan es objekts, kurš ieiet šajā, iziet uz šo jauno telpu, ja ieiet šajā jaunajā telpā, gan šī jaunā telpa ir izmainījusies. Nu, tas tā visai interesanti un brīnumaini, protams. Var gadīties, ka cilvēks vēl šīs izmaiņas īsti neapzinās, pagaidām tikai sajūt, ka kaut kas ir savādāk, kaut kas ir ne tā. Un, nu, kā jau ir minēts pavēcam vairs, tas nav iespējams. Arī šeit minēts, ka jā, novembris ir mēnesis, kad jūs var pievilkt ļoti dažādai saskarsmei, ļoti dažādos virzienos. Tas pie tās uzmanības novēršanas, ko es jau minēju. Un jā, šis līmenis atkal katram var būt savs, vienam biznesā, vienam ar draugiem, vienam atkal kaut kādi sarunu piedāvājumi. Bet nu, tā tāda nianse, kas var būt. Savukārt, viena no lielajām lietām, kas nāk, ka tagad, nu, teiksim tā, vairs nedrīkst, vairs nevar, vairs nevajag, vairs nav iespējams slēpt visu to, ko kādreiz sev iekšā slēpāt. Tad es iekšu tā atklāt. Cilvēks vai cilvēki ir tik ļoti izmainījušies, kad jebkuri meli, jebkura nepatiesība ļoti, ļoti ātri nolasās, ir ļoti, ļoti ātri nu, tiek atklāta. Nu, tik ātri, ka var nepaspējāt iedomāties, ka kāds to jau var atklāt, bet tas jau tālpā ir nolasīts. Tāpēc līdz šim cilvēkiem tika iedots laiks izstrādāt savas bailes, iedots laiks, kas savu baili pārstrādē. Savukārt, kuram vēl tās bailes neizdevās pārstrādāt, tad ir jārēķinās, ka tās tagad būs redzamas citiem. Šīs te iekšējās bailes ir citas lietas vēl, kas ir iekšā, tās vairs nevarēs noslēpt. Un
savukārt saskarsme ar citiem cilvēkiem palīdzēs saprast, kur ir šis bailju pamats. Jā, tāpēc no vienas puses tiem, kas nav raduši, tas varbūt visai nepatīkami, jo pirmkārt viņi ir centušies noslēpt savus bailes, bet tagad tiklīdz viņš aiziet ar cilvēkiem runāt, tā cilvēki viņam norāda uz tām bailēm. Jā. Nepietiek ar to, ka viņš mēģina, viņš cenšās noslēpt, lai tikai neierauga, bet viņas ne tikai tiek ieraudzītas, bet pateicis, nu, tev cēlonis ir tāds, un tev cēlonis ir tāds, un tev cēlonis ir tāds. Tāpēc tiem cilvēkiem šis te process var likties sarežģīts, ka tas, ko viņi slēp, tagad kļūst redzams. Ja ir arī vēl kaut ko, ko gribat noslēpt šajā mēnesī, tas tik un tā iznāks ārā, tas tik un tā pacelsies. Un tas var pacelties ne tikai nākamajā dienā, ja, vai mēs domājam pēc mēneša, bet tas var arī pacelties pēc stundas un iznākt uz ārā un ar to vajadzētu rēķināties. Savukārt tie, kas iet transformācijas ceļu, saprot, ka ir kaut kas paceļās, o, kaut kas atkal ieraugās, paldies Dievam, tātad to, tas tad es varu ieraudzīt, ka tas vēl ir un varu ar to strādāt. Tāpēc, jā, cilvēkiem, kas nav pie šāda procesa pieraduši, būs grūti ar šo sadzīvot. Un jāsaka godīgi, ka varbūt cilvēks nebija īpaši sagatavota tam, bet kolektīvā apziņa bija tam gatava, bet ne katrs atsevišķi, ka lūk šīs te, tāds te atklātuma brīdis būs, bet nu, ir pienācis laiks to pieņemt praktiski. Ka viss, ko kādreiz slēpjāt vai slēpjāt, tagad iznāk virspusē un kļūst redzams. Savukārt, vēl, ja jūs gadījumā ko tādu pamanat, tad vajadzētu apzināti pieņemt lēmumu, ka jā, es tagad izmantošu laiku, lai šīs bailes transformētu savas attīstības labā. Un tad šo laiku jums te iedos, jūs varēsiet, kā saka, tās bailes mazliet palikt malā, un jums būs laiks, lai viņas pārstrādātu. Tad šīs bailes nebūs tik ļoti redzamas, jo jūs ar tām jau strādāsiet ar nodomu apzināti, būsiet nu, izteikuši vēlmi tās pārstrādāt un transformēt. Savukārt, ja šī nodoma nebūs ar šīm bailēm strādāt, tad gan visos līmeņos, gan viena cilvēku līmenī, gan grupu līmenī, gan pilsētas līmenī, gan valsts līmenī, visur parādīsies vainais posms cilvēku rīcībā un varēs redzēt šīs te bailes viņu uzvedībā, ja varbūt ir kāds, nezinu, kādas valsts cilvēki, kas baidās no kaut kā, ja varbūt varētu minēt, ka parasti Latvijā dzīvojušiem iedzīvotājiem baidu no okupācijām dažādām, ja tad, ja šīs bailes vēl un viss strādātas vai transformētas, tad viņas pacelsies un kļūst redzamas. Kaut kādai noteiktai cilvēku grupai viņas ir. Un tad būs atkal divi veidi cilvēki, viena, kas rēģēs visai agresīvi, jo viņi negribēs ar to strādāt, viņi negribēs ar to saskarties. Savukārt otra cilvēki, kas rēģēs visai mierīgi, kur ieraudzīs, o, izrādās mēs no tā baidamies, tāpēc, ka tā bija vecā pieredze, tāpēc, ka tas bija tā un tā un tā, un vēl joprojām mūsu šīs bailes ir saglabājušās, tā tad vajadzētu viņas transformēt. Lūk šāda te saucamā baiļu transformācijas mācības stunda novembrī ir gaidāma. Jo jā, protams, no, kopumā, lai izietu uz jaunu līmeni, ja pārējai uz jauno zeni, ir vairāki pakāpieni. Tātad šī baiļu mācības stundas izstrāde ir viens no tādiem pakāpieniem. Un ar to kopumā arī novembrī sākas tāda kā masu pamošanās attiecībā katram pašam uz sevi un arī attiecībā uz citiem cilvēkiem. Jā, protams, kādam tas būs vieglāk, kādam grūtāk, bet nu, tie cilvēki, kas ar sevi jau strādā un apzināti,
Tie ne tikai tur ļoti labi saprot un tajā orientējās, bet arī varēs palīdzēt vēl un atbalstīt tos, kas mostās tikai tagad. Brīžos, kad jūs runājat ar kādiem cilvēkiem, un tie cilvēki norāda vai uz jūsu kļūdām, vai uz šo te jūsu bailēm, tad vēlams neiestāties kaut kādā pretpozīcijā vai aizsarga pozīcijā, bet ņem to vērā varbūt, bet ja spējat pateikt paldies, ka norādījāt, ar ko es vēl varu strādāt. Jo, principā, no novembra vairāk nav vajadzības no kaut kā aizsargāties, jo, principā, visi ir izgājuši atvērti, visi ir izgājuši ievainojumi jaunajā pasaulē un ar daudz, daudz lielāku apzināšanās līmeni. Novembrī arī tad ir vēlams varbūt saskarsme vienam ar otru, varbūt vairāk ar dompiedriem, varbūt vairāk ar tiem cilvēkiem, kas ir līdzīgos uzskatos jums, kur kaut kādā grupā, ja no dažiem cilvēkiem jūs varat vairāk dabūt atbalstu un arī atbalstu kaut kādos grūtos brīžos. Tad novembrī droši jautāt pēc tā un iet pēc šī atbalsta, kaut vai vienkārši aprunājoties savstarpēji. Jā, novembrī aizsākas šīs te fiziskās realitātes pilnīgi jauna uztvere. Jā, varbūt tas var nest līdz dažas problēmas, bet tāpat laikā cilvēki vairāk vienosies, apvienosies dažādos līmeņos, gan tajos, kad būs izpildējis uz āru tas, ko viņi ir slēpuši, un izrādās, ka varbūt ir arī citiem cilvēkiem tādas pašas problēmas, kā neuzticēšanās, nepārliecinātības, skumjas, depresijas, slimības, ko līdz šiem cilvēki dažādi slēpuši, pārsvarā jau tāpēc, lai parādītu sevi labāku, neparādītu, ka arī viņam ir slikti. Bet aicinām, ka man arī ir iznākiet paši virspusē. Atveraties, neslēpjaties, tas vairs nav vajadzīgs slēpties, vairs nav jābaidās. Tas ir ceļš, kas ved jūsu veselumu, uz jūsu veselumu, pašam ar sevi, tāpat uz veselumu ar telpu un ar izplatījumu jums apkārt. Nu jā, teiksim tā, nebaidīties no tā, ka parādīsies bailes, vai nebaidīties no tā, ka bailes kļūst redzamas vai iznāks virpusē. Nu, varbūt tā, būt drošam ieraudīt savas bailes, vai nebaidīties no pašam no savām bailēm. Jo dzīvi jau skan, bet nu, novembrī tāda nianse. Tā. Tad vēl novembrī visu mēnesi ir prognozēti kādi apmēram 6 spriedzes mēsli, un arī tas pie dezorientācijas dod arī tādu pārējošu disbalansa sajūtu, kur var būt gan pretstāve, gan konflikts ar mērķi iziet uz transformāciju. Šis te disbalanss ir disonance, vairāk skars trīs apakšējos līmeņus, jeb trīs apakšējos ķermeņus. Tas ietekmēs emocionālās reakcijas, tas ietekmēs saprašanu jēdzienu, un tas dos iespēju, teiksim, mainīt vecās emocionālās reakcijas un vecos jēdzienus un veco saprašanu, jo šī te disonance vajadzīga, lai to veco sagrautu, un lai parādītu, ka tās vecās emocionālās reakcijas un vecās saprašana vairs nav vajadzīga. Jā, arī novembrī
nu, jāsaka, varbūt, ka turpinās darbs tieši ar tādiem zemapziņas blokiem, un arī tas izsaukšot emocionālo nestabilitāti, un, teiksim, tā mentālais ķermenis knapi paspējas izsekot emocionālajiem ķermenim, tāpēc varbūt ir ieteikums mazliet vismaz censties vai mēģināt domāt pirms runāt vai domāt pirms emocionāli reaģēt uz kaut kādu notikumu, jo šīs te disbalanses, no tās emocijas vecās vienkārši sitīs uz augšu, liks emocionāli reaģēt, bet varbūt mirkli dziļāk ieelpot pirms tam, pirms kaut ko saka vai pirms emocionāli reaģēt vai censties pie tā vismaz piedomāt. Savukārt, pats cilvēks šo te enerģētisko nestabilitāti un disharmoniju varēs just psihoemocionālajā, psihosomatiskajā un fiziskajā līmenī. Nu, protams, ka fiziskais un psihosomatiskais atsaucas uz veselību. Jā, šis te mēnesis diezgan pretrunīgs un nestabils, tāpēc vēlreiz uzsvērt, kad vajadzētu saglabāt kaut kādu paaugstinātu apzinātību, lai tam varētu iziet cauri. Vēlreiz var uzsvērt, ka pievērst šo te uzmanību savam emocionālajiem ķermenim un šīm te adekvātajām reakcijām, jā, lai šīs te emocionālās reakcijas nav vecās vai neadekvātās. Ietekmāts tātad ir psihosomatika un blīvēteriskais ķermenis. Es jau gan minēju, ka mazliet jāskatās līdz imunitātei un tam, ko ēd, jo, jā, tas sevišķi pie laikapstākļa maiņas to veselību var mazliet arī pašūpot vairāk. Mijiedarbībā gan ar sevi, gan ar, nu, pārsvarā jau ar citiem cilvēkiem vajadzētu arī sākt apzināt atteikties no vecajiem, teiksim, pierastajiem uzvedības modeļiem, no tā, kas ir pierasts, no tā, kas ir ierasts, no tiem ieradumiem, kādi katru dienu mums ir bijuši. Ar uzsvaru atbrīvoties vai atsvabināties no tā, kas ir atsvabināties no vecā, no mirušā, no nokalpojušā. Ja? Nu, kā saka, ar pīlīgu tīra atmirušās šūnas ādēja. Ja? Tāpat arī mūsu dzīvē ir lietas, kas ir atmirušas, nokalpojušas savu laiku vecas, tad no tā atbrīvoties un atsvabināties. Un vēl varu pieminēt niansi, ka varbūt pēc 20. novembra apzināšanās ātrums būs vēl lielāks, un cilvēki notikušo apzināsies vēl ātrāk. Tā. Tālāk. Tā, šis jau bija pie otrās daļas. Ja pie pirmās apakšdaļas, tad es gribu teikt, ka varbūt pirms pie dažām astroloģiskām lietām beigās pārējām pa vidu es vēl pastāstīšu. Varbūt mazliet poetiskāku skatījumu arī uz šo mēnesi. Tagad nonāksim pie saucamās liriskās daļas. Vai mazliet aprakstošās. Pēc tā, kāds būs novembris, un varbūt šajā daļā jau arī mazliet ieskanas decembris, tad es atkal savukārt gribu atgādināt gan vairākās lekcijās, kad es runāju par visu 17. gadu kopumā, tad es jau minēju, kad tā kā novembris, decembris iet atsevišķi pēdējie divi mēneši, visam šim 17. Gada skrējienam vai maratonam, vai kad paceļās Fēniks no pelniem. Un tad mazliet arī liriskā veidā. Mums jāsāk mācīties
fokusēties kā lāzerim uz lielajiem cikliem pasaulē, uz lielo attēlu un jāmācās radīt nākotne, izdarot labākas izvēles šodienā. Tas ir tas, ko es iepriekš minēju, kad mēs savu realitāti sākam veidot, skatoties uz notikumiem, kuros ir katram sava taisnība un katram sava realitāte. Nedrīkst ļaut. Vai arī vajadzētu pārorientēties uz to, kad vairs nav vajadzības atļaut ārējiem apstākļiem vai kaut kam ārējiem diktēt to, kā mēs jūtamies. Kad arī tur jāmācās paņemt, sava griba un savu varu ar savu realitāti savās rokās. Novembrī un decembrī es lēnām jau arī sākušu pieslēgties pēdējai daļai, kur es mazliet jau dažas astroloģiskas lietas pateikšu, ka astroloģiskajā fonā vai plānā novembris un decembris ir viens no transformējošākajiem periodiem, kurā ir tāda debesu konfigurācija viena no transformējošākajām pēdējā laikā. Tas nav tā kā aptums un brīžos, kad mums kaut kam stund cauri vai stumi pāri, bet šobrīd drīzāk ir tā, kad debesu lielākie Jupiters, ko sauc par guru, un Saturns, ko sauc par lielo skolotāju, mums tā riktīgi iebliež, lai tad mēs beidzot atmostos. Iemetot mums kaut kādās tādos pārbaudījumus, vai kādā spēcīgā vienā pārbaudījumā, kas mūs apmodina. Un pēc rietumu astroloģijas Saturns ilgi ir ceļojis par strēlnieka zīmi. Un savukārt ap 24. novembrī tiek uzsvērta, kā teiksim, visu šo trīs gadu kulminācija, kad Saturns savienojas ar galaktisko centru. Un tā ir, teiksim, tā metafiziskā un fiziskā liela sintēze vai garīguma praktiskais pielietojums, jeb gars un matērija, jeb, kā es saku, gars apgaro matēriju. Tāpēc teikt, sagatavojoties seriālajam braucienam, jo vienalga, vai cilvēks to apzinās vai nē, mēs kolektīvi esam sākuši atmosties citā jaunā jeb dīvainā realitātē, kas ir tāda caurlaidīga ļoti, un savukārt mums no cilvēciskā viedokļa skatoties sajūtās varbūt nedroša, jo nepazīstama un pilnīgi citādāka un pilnīgi savādāka. Ko sagaidīt novembrī un varbūt jau arī mazliet decembrī? Tātad viens ir, varētu teikt, ir tā saucamies dzīves pārskats. Kad notiek katra cilvēka mentālā cietā diska defragmentācijas process, kad kā centrifugā tiek izgriezts ārā novecojošie uzskati, novecojošās kaut kādas uzskatu sistēmas, prāta vīrusi, kaut kādas tur pašhipnozes, kaut kādi kolektīvie transi. To visu no prāta iztīrā ārā defragmentējot, tas ir sadalot prātu daļās un izcentrējot ārā. Tādā veidā to veco visu atsijājot, dualitātes pieredzes laikā sakrātot,
Prāts sakūst ar augstākas voltāžas dziļā kosmosa informāciju, kas nāk no nosfēras. Tad, kad astroloģiski Lilita aktivizē strēlnieku pēdējos 5 grādos, pēdējos 5 grādus aktivizē, tad tiek uzsākts tāds process, kad notiek šī atmošanās no teiksim, tā dažādiem falšumas līmeņiem, jeb slāņiem, tātad no dažādiem mākslīguma slāņiem, no dažādiem melu slāņiem, no dažādām tādām nepatiesībām. Ja, tas arī, protams, saskan ar to, kā es teicu, kad bailes uzpeldēs un pacelsies, ja, tad arī pacelsies viss šis, teiksim, tā neīstums, jeb samākslojums. Kentaura būtas, tas no strēlnieks vaidzināja, norāda uz to, kas stāv aiz tā, ko jūs zinat tagad. Bet savukārt tas ir tas, ko jūs esat vienmēr zinājuši savos pašos dziļākajos savas būtības līmeņos. Šajā laikā, tieši novembrī un decembrī, kad ir aktīvs galaktiskais centrs, tad tiek pātrināta evolucionārā izaugsme, nā, principā, pātrinās nenovēršana. Otra tāda lieta, ko gribu atzīmēt, ir, nu varētu teikt tā, karmiskā slota, jeb karmiskā slaucīšana. Šie divi nākamie mēneši, novembris un decembris, pirms pašos saulgriežos 21. decembrī Saturns šķērso 0 grādu mežā zīmē, atgriežoties savā zīmē. Vajadzētu katram cilvēkam apzināties vai zināt, kas ir tas, ko jūs īsti gribat mainīt. Praktiski ieteicu uztaisīt divus sarakstus. Vienu ar to, ko gribas atrasināt vai atmest. Un savukārt upatru, ko jūs gribat radīt. Vai pareizāk sakot, ko jūs gribat uzradīt tā vietā, vai ko jūs vispār katrs pats gribat. Pašlaik cilvēks atrodas momentā, kurā vajag pārskatīt, pārdomāt un arī pārredīt to, ko jūs vēlaties. Tātad pārdomāt, pārskatīt, ko grib vēl atrisināt un atmest, un pārdomāt, ko tad grib pārredīt. Tas var ietvert nu, jebkādu veidu, jebkādu šķautni no jūsu dzīves. Šobrīd ir tāda iespēja strādāt gan uz augšu, gan uz āru no pašām savām pirmssākuma sapnēm. Tāpēc nu, vajadzētu turēties cieši pie zemes, jeb iezemēties no savu darbību izvērst no savas pamatrealitātes. Jo vairs nav iespējams tik vienkārši atsaukties uz pagātni, jo dvēsele to iepriekšējo visu uztver vienkārši kā pieredzi, un aizvien mazāk un mazāk paliek kaut kādas emocionālās piesaistes pagātnē. Un, protams, ka tā ir kā svētība, šī te pieķeršanās pārtraukšana pagātnē, jo tā paver jaunu telpu, jaunu telpu radīšanai un katram savu realitāti radot un tā mūs atbrīvot.
tā mēs atbrīvojamies no šīs, teiksim, tā vecās piesaistas pagātnē, ja ar savu slotu izslaukam savu karmu. Trešais, ko varu minēt, ir izdzēst un iznīcināt. Šajā laikā, vai cilvēks to apzinās vai nē, ir pagājis tas laiks, kad mēs esam tie, ko mēs domājām par sevi. Tas viss, vai ko es uzskatīju par sevi, vai ar ko es asociēju sevi. Tas laiks ir beidzies, un tas viss vecais arī ir beidzies. Nu, citiem vārdiem sakot, tā fikcija, kuru es pat esmu par sevi sacerējusi, jeb iztēlojusies, ja šī tā nereālā fikcija, viņa izšķīst. Tā izšķīst jaunās realitātes skāves vannā. Ja un šis process notiek bez pārtraukuma, viņš notiek intensīvi, tad ir kā tāda programma, kas vienkārši visu laiku notiek. Vai jūs to apzināties, vai jūs to neapzināties, vai jūs to fiksējat, vai jūs to nefiksējat. Un tas viss ievāks tieši, kad Saturns šķēršo šo te galaktisko centru, pirms viņš atgriežas savās mājās Mežāzī. Pievēršiet uzmanību tam, kas un kurš aiziet no jūsu dzīves, kam, kādām lietām un kuram, kādiem cilvēkiem ir jāiet projām. Fiksējiet vai pievēršiet savu uzmanību, par ko pēkšņi jums vairs nav intereses. Uz ko pēkšņi jums vairs nav enerģijas, kas jūs vairs tagad nesaista un neieinteresē. Par tādā gadījumā, ja jūs ļoti kaislīgi 10 gadu garumā to esat darījis, pat tad, ja jūs veltījāt tam visu savu laiku un enerģiju, nezinu, pēdējo 20 gadu laikā, un jums likās, ka tas ir tieši tas, nu, kurā jūs sevi esat atradis, ja? Tad vienkārši tagad fiksējiet to, ja tā var būt, ka tā lieta pēkšņi vien izbeidzas, vai jums vairs pilnīgi neinteresē, vai interesi ir mazinājusies. Un tas, protams, ir ļoti jocīgs stāvoklis, kad tas, ko es darīju vakar aizvakar un aizvakar, pēkšņi šodien man galīgi neinteresē, man par to nav galīgi nekādas ieinteresētības, un es tam negribu veltīt ne savu laiku, ne savu uzmanību, ne savu enerģiju. Tas ir kā tāds slēdzis, jeb spira, kas īstenībā izslēdz šo te, kas vairs nav vajadzīgs. Un patiesībā jūs dvēselkā jau gaidīju kopš 21. augusta aptumsuma, lai beidzot atbrīvotos no tā, kas vairs jums nevar, kas vairs jums nav noderīgs, kas jums vairs nav derīgs. Kā jūs iepriekš teicu, nu, tas atmirušās šūnas beidzot no viņā var atbrīvoties. Tagad jūs dodaties atpakaļ ceļojumā uz augstākām mājām. Jā, un jums ir jāiziet tāds process, kura laikā jūs savāciet visus savas būtības aspektus, kas ir izmētāti un izkaisīti dažādās laika līnijās, dažādās dimensijās. Un tagad jums tie jāietver sevī. Nu, šis teikums labi raksturo pēdējā pusotra gada laikā, pēdējā iepriekš mūsu meditāciju ciklu, ko es gāju, dvēseles daļu savākšanu. Jā, ir daudz, apkārt ir ļoti daudz nesaprotamā, bet nu, to visu var ne tikai pārvarēt, tam visam var vienkārši izslīdēt cauri.
Jo nu, šobrīd katram iekšā cilvēkam nāk šī gudrība, ja vietums, kas cēlusies no ļoti daudzām pusēm, no ļoti neskaitāmām pasaulēm, ja tā saucamā dvēseles pieredze, daudz informāciju garumā. Un šī tā saucamā dzīves gudrība, ja dvēseles vietums ir pieejama, viņa ir diezgan viegli pieejama, lai gan varbūt tā vēl ir aizplīvurota, un tāpēc šķiet, nu, ka viņa ir tādā formātā, ka izskatās, ka tā būtu ļoti, ļoti tālu projām. Bet patiesībā tā nav, viņa ir tāpatās, un ir ļoti viegli var, pie viņas ir viegli var pieiet. Un vēl viena interesanta nianse, kuru varētu nosaukt kā laika sabrukums. Var pamēģināt katrs pats sevi novērošo te laika sabrukšanas sajūtu. Tā ir tāda, man šķiet, ka vienā no lekcijām es jau minēju, tā ir tāda dīvaina izkāpšana ārpusē uz brīdi, kamēr lietas virzās un notiek. Tās lietas tur transformējas, pāriet, notiek. Kamēr notiek šis, teiksim, tā pēdējās evolucionārās satikšanas process. Vēl tie pēdējie pelni, no kuriem Zeus Fēniks viņi vēl tur sadeg. Jā, tad tikmēr nu šķiet, ka man tā viss izkāp uz kādu brīdi ārā. Jā, un tas ir atkal Saturns, laika karmas pavēlnieks, kurš sastopas un pierads avota plastiskumu. Un kā jau iepriekš minēju, tad pasaka, var izkāpt un tās lietas, kuras nav jūsu kontrolē, kuras jūs nevarat kontrolēt, tad palaižiet, lai viņas pašas sastājas pa vietām, pašas sevi kontrolē. Šī te konfigurācija Saturns Jupiters pie debesu juma, šī te konfigurācija ir tik masīva, ka tā gravitāte saliec gaismas gaismu, un mēs pat varam to ieraudzīt. Un jūs varat pamanīt tā saucamo Mandelas efektu, kad jūs un citi atver kaut ko, kas ir pretējis kolektīvajai realitātei. Vēl viena nianse, ko es gribu uzsvērt, ir nu, sava nodoma pastiprināšana, ja es teiktu tā pastiprināts. Nodoms. Trīsdimensija Kopernika astroloģijā Saturns un Jupiters tiek aprakstīti kā lielais skolotājs un guru, kas vada mūs kā bērnus, kuri gaida, ka viņus virzīs likteņa roka. Atcerieties šajā brīdī par kaut kādām vecām uzskatu sistēmām, kuras esat pieņēmuši. Atcerieties varbūt par cilvēkiem, kuriem esat atdevuši savu spēku, vai kaut kādiem noteikumiem vai likumiem, kurus esat piecietuši. Kad Saturns atgriežas savā zīmē mežāzī, ir tāds pagrieziena punkts. Kad tagad sāk darboties jūsu brīvā griba, pašam būt sev par šo guru, pašam būt sev par lielo skolotāju, pašam būt sev gidam, pašam būt sev tiesnesim un pašam kļūt par sevis pašu apgaismoto. Un šeit ir ļoti svarīgi,
lai tiktu liktas savas augstākās intereses priekšplānā, nevis egoistiskās vēlmes, lai rīkotos saskaņā ar paša sava augstākajām interesēm, tas ir dvēseles un augstākā es. Un sāktu lēnām saprast un uzdot sev jautājumu, a kas, ja nu mana dzīve pieder tikai un vienīgi pašam man? Un kas, ja tagad man ir iedotas visas sviras un tikai es viens pats varu noteikt, kāda būs mana realitāte? Un vairs no malas vai no ārpuses nav šo ietekmi. Šo jautājumu varat sev uzdot un atļaut kādu brīdi savai neapzinātajai daļai sajust šo atbildi vai meditācijā saņemt. Savukārt, katrs pats var padomāt, kur viņš uzskata par saviem augstākajiem mērķiem un kas tie tādi ir. Jo patiesībā jau dvēsele to iekšā ir procesējusi ilgu laiku. Un patiesībā ilgi pie tā ir strādāts, pie tās idejas, ko patiesībā katrs pats grib. Un tas ir tā, ka šobrīd mēs esam daudz, kā cilvēki darījuši priekš tā, savā augstākā mērķa. Un nu ir tā, ka tas mērķis vai tas, kas nāk no otras puses, nāk uz satikšanos ar mums. Nu, šis te savs radošums, jeb šī te iespēja radīt pašam savu realitāti, tagad jāņem savās rokās. Tagad ar šo radošu enerģiju tu vari radīt, ko jau esi ilgi kaut ko, to, ko tu jau esi ilgi novilcinājis, kaut ko jaunu, pirms mēs esam gatavi izmirt. Izmiršana kā fēniksam no pelniem. Un jā, pirms šīs izmiršanas mēs esam ievainojumi, mēs esam maigi. Tāpēc nu, vajadzētu dot sev atļauju būt šajā piedzimšanā katram pašam un lai mēs katrs pats esam iniciatori šai te savai piedzimšanai pašam. Tā mazliet tā kā vairāk lieliski atkāpa par šo laiku, kas mazliet iezīmē arī jau decembri. Decembris augriež laika, tad mazliet vēl nobeigumā dažas lietas no pierastās rietumu astroloģijas. Ko es gribētu vienkārši pieminēt. Sākumā jau pieminēju, ka pilnmēnesis šorīt no rīta 7:00 laimīgi garām. Mazliet novembrī var parādīties intensīvāka stūrgalvība, bet kopumā, jā, kā jau minēju, mēnesis mierīgāks un mazāk sasteigts kā oktobris. Varbūt mazliet vienmērīgāks, lai gan intensitāte savu. Mazliet varbūt vajadzība ir pievērst uzmanību detaļām, jo strēlnieks vajadzinājumam ir tendence redzēt mērķi, bet tās detaļas tika pasviest garmalā un nepamanīt viņas. Un tas sasauc arī to, kad es sākumā teicu, ka vajag tos notikumos saredzēt, kas ir tas labais priekš jums, kas ir tas noderīgais priekš jums un vākt tos rezultātus un augļus. Jo man tev dodas niansi, kad redz to mērķi, bet tos labumus pa ceļam var nesavākt. Bet tās sēnes pa ceļam skrienot, pa to taciņu arī vajag salasīt. Ja tās dodas labumu un spēku, tas redz līdz ceļam.
galvenais tam mērķim, kur varbūt redz tās kentaura bultas, jeb strēlnieks, kā es teicu. Pavisam, jā, tāda neuzmanība pret detaļām, ar to lūdzu šajā mēnesī esiet uzmanīgi. Pavisam no praktiskām lietām, jūs esat jau droši vien dzirdējuši, ka Merkurs decembrī ir retrogrādā kustībā, līdz ar to iesaka visus pirkumus veikt novembrī, cik maksimāli iespējams. Tas varbūt attiecās īpaši uz to, ka tuvojas jau nākādā Ziemassvētku laiki. Tāpēc līdz 3. decembrim varbūt vajadzētu sagatavoties šogad laicīgi, vai tad arī pēc 23. decembra. Tad, bet laikā no 3. līdz 23. šajā retrogrāda periodā vairāk vai mazāk turēties no pirkumiem lielākiem vai mazākiem. Tad pavisam praktiski tieši 18. novembra svētku laiks, 18. 19. novembris tiek uzskatīts, ka ir diezgan saspringts laiks. Laiks varbūt tāpēc, ka tieši 18. novembrī jauns mēnesis Skorpiona zīmē. Un ar ieteikumu vēlreiz un vēlreiz saglabāt mieru un ievērot mieru un būt bez cīņas, jo tas ir arī laiks, kad cilvēki daudz ir pilās. Tad, lai tā agresivitāte būtu mazāka. Vēl tieši par pašu novembri varbūt daži labi teikumi, ka tu vajadzētu pievērsties vairāk savas psihas dzīvi izpētei un intuitīvo un radošo spēju attīstīšanai. Visam tam, kas dod tieši dvēselisku un emocionālu piepildījumu. Jā, arī astroloģiski saka, ka šī nestabilitāte vai disharmonija varētu būt gan jūtās, gan vēlmēs, gan situācijas novērtējumā šajā mēnesī. Savukārt vajadzētu izvērtēt pēkšņi radušos kaut kādus impulsus, ja kā es minēju savas emocionālās reakcijas, padomāt pirms tās, reaģējiet un padomāt vai saprast, ko šāda tūlītāja reakcija varētu dot ilgtermiņā. Savukārt par šiem jautājumiem saprot mums atbild. Jāsāsinās šajā laikā arī visi emocionālie un psiholoģiskie kompleksi. Acīm redzot tāpēc, lai varētu izpildēt virspusē. Jā, fauns novembrī ir intensīvs un transformējošs. Savukārt novembra beigās varbūt vēl lielāku akcentu vajadzētu likt uz saprātu un loģiku, racionālismu, piesardzību, vērīgumu, praktiskumu, sistemātiskumu vai plānveidību. Vēl šis mēnesis mazliet testēs to, kā mēs realizējam savu varu. Pareizāk sakot, cik godīgi un taisnīgi. Jā, tur varbūt arī astroloģiski melnais mēnesis ir Lilita un strēlnieks. Pārējiem strēlnieku mežāzīju vienas šādu tendenci, bet varbūt vajag pievērst, nu teiksim tā, kā jūs pielietojat šo te vāru dažādās sfērās. Tā, kad būs varbūt profesionālā sfēra, tā varbūt darbā, mums tur ir kolēģi attiecības. Gan tas varbūt ģimenē, gan tas varbūt radu pulkā, gan tas varbūt draugu pulkā, gan tas varbūt kaut kādā domu biedru grupā. Jā, par to, jā, cik godīgi, taisnīgi, cik atbilstoši, vai mēs varbūt izmantojam saktīgos nolūkos, bet tomēr visu labumu. Un jā,
kārdinājumi manā mēnesa ietekmē var būt vairāk saistīti ar mūsu emocionālajām vēlmēm, kuru rezultātā mēs varam krist kārdinājumā. Nu, tad tur arī vajadzētu panalizēt savas psihikas ēnas puses un paskatīties, kas mums izprovocē un kas neizprovocē. Un tādā veidā saskatot, kuru mums, ko mēs vēl sakārdinājums un iekrītam. Un tāpat, tātad vēl beigās vēlos pieminēt un atgādināt mums uz gadu, līdz nākamā 18. Gada novembrim, Jupiters pēc 7. Astroloģijas iegājas Skorpionā. Un tas uzsver, ka slēptais pacejas. Kas lēpēs, var pacelties. Un, protams, ka tas ir šī perioda sākums, un, kā jau teicu, šīs slēptās bailes cilvēkos, vai arī kas cits, ko viņi slēpj, tagad būs redzamas. Jā, augšana attīstība un izaugsme, un procesi, kas notiek, viņi notiek cilvēku iekšpusē dzīvi, jeb cilvēku psihē. Jā, tās ir transformācijas un tās ir izmaiņas, tie ir resursi un tie ir potenciāli. Tieši Jupiters Skorpionā vēl kārā šos te slēptos resursus, šos te slēptās rezerves, ja teiksim tā atklāja mūsu dziļākos talantus, jā, arī tie papriekš izpalda bailes, lai mēs tās transformātu, jā, un mēs tām, nu kā jau vienmēr, katra negatīva lieta ietver sevī to pozitīvo potenciālu, pie kura mēs tiekam klāt, tad, kad šo negatīvo lietu esam transformējuši. Tāpat sākumā pacējas bailes, ar kurām mēs strādājam, pēc tam mēs ieraugam, kas ir tas, nu, aiz šī bailēm paslēgtais resurss, pie kā mēs piekļūstam, kad mēs bailes esam iztransformējuši. Jauns Skorpions ir tieši tas, kas izvelk ārā no cilvēka to, ko vajag transformēt, kas cilvēkā ir kā potenciāls. Viņš izdara to ļoti labi, jāsaka, gan mazliet sāpīgi, bet, nu, jā, nāksies bailes transformēt, lai to potenciālu savēju tomēr sasniegtu un varētu pēc tam to izmantot. Varbūt vēl tāda laba lieta ir, kad Jupiters Skorpionā arī atver otro elpu, atver arī iespējas un atklāsmes dažādas. Varbūt var pieminēt, ka tas var iespējas dažādās ezotēriskās jomās, ķirurģijas jomās un kvantu fizikas pētniekiem, jo šīta kombinācija, teiksim, analizē un dzīvi roka. Novēlēt es varu nebīties cilvēkam no tā, kas notiek viņā iekšā, bet atļaut tam notikt, jo šajā laikā notiek ļoti nopietni iekšēji procesi. Jā, tas ir gads, bet šie procesi sākas tagad, Jupiters ir iegājis Skorpionā, un tāpēc varbūt tieši sākumā cilvēks var sabīties par to, kas viņā tur iekšā dzīvēs notiek, un kā notiek, un tā taču nav bijis, un kā es tagad tā jūtos, un ko es tur tagad šausmas domāju, un jāprāc, kādas man domas ir, un vispār tā taču nedrīkst domā. Bet tam visam vajag atļaut notikt sevi iekšā, jo tas nes to dzīvo transformāciju. Jā, šis laiks atjauno visu, ja pasauksim to par savas dzīves ģenerāli tīrīšanu. Kad viss vecais attīrās, izmetās, un tā vietā nāk jaunais, jaunas iespējas un jauns potenciāls. Tā. Nu, tad šodienai arī ar rietumu astroloģiju lieku punktu. Mazliet iezīmēju jau arī decembri. Vēl 40. Lekcijā teikamies arī šķiet, ka 2. Decembrī laikam. Tad novēlu mierīgu novembri. Paldies!